Frāzes valdības deklarācijā ir vispārīgas, līdz ar to trūkst konkrētības, un pēc uzņēmējus pārstāvošu organizāciju paustā trūkst arī ambīcijas ekonomiskajā plānā, norādīja darba devēja konfederācijas prezidents. Arī Brīvo arodbiedrību savienība sola uzstāt uz uzlabojumiem veselības aprūpē un izglītībā. Bet cik ilgu mūžu Evikas Siliņas valdībai prognozē sociālie partneri? Manuprāt, tas ir iespējams, ņemot vērā, kad arī premjera partija ir pietiekami pieredzējusi. Redzēsim, tas būs atkarīgs no viņa darba. Iespējams arī, kad nē, bet visas iespējas viņiem līdz nākamām saimas vēlēšanām ir, bet tas būs atkarīgs no viņa darba un no risinājumiem, ko piedāvās. Manuprāt, valdības ilgmūžība šī gadījumā būs atkarīga no tā, vai vismaz diviem no trījiem spēlētājiem būs vēlme kaut ko tiešām mainīt gan ekonomikā, gan tautsaimniecībā, gan valsts labklājības virzienā. Un tad tas prasīs arī pieņemt diezgan daudz kompromisus un varbūt nepopulārus lēmumus, ņemot vēl vērā arī izaicinājumus, kādi mums ir drošībā un citur. Pēc Bītes teiktā sociālie partneri nu jau demisionējušās Krišjāņa Kariņa valdības deklarācijas un rīcības plāna izstrādē ieguldījuši daudz laika, bet ir žēl, ka daudz kas no tur ierakstītā nav ticis īstenots. Negribētos to pašu ceļu atkārtot šoreiz. Vita Anstratingus Graudiņš, Latvijas televīzija.